Nīderlandes R-divīzes čempionāta komandai Roberts Uldrits pievienojās pārnākot no Šveices Superlīgas klubu Sioni. Līgums noslēgts uz divām sezonām. Emocijas bija ļoti pozitīvas. Es biju ilgi gaidījis to brīdi, ka varēšu pārcelties no Sionas uz augstāku līmeni. Ceru, ka tas notiks nedaudz ātrāk pēc pirmās vai otrās sezonas, bet iznāca pēc trešās, kas arī bija diezgan labi. Un man arī beidzās līgums nākamgad sanāk Sionā. Kā jā, es domāju, tas bija labs lēmums gan man, gan klubam. Un jā, sākumā, kad man bija līgums uz vairākām sezonām palicis, tad tā izpirkuma summa bija... Viņi prasīja daudz lielāku miljonos, bet tagad, kad bija Pelicis pēdējais gads klubs, arī saprata, ka es nevēlos pagarināt līgumu, ko viņi man piedāvāja. Un jā, un tad viņi nolēja to transfersumu un uzreiz sākās tie piedāvājumi un izvēlējāmies Nīderlandes, kas bija vislabākais līmenis un arī, kuras pats vēlējos nokļūt. Šveicē jau bija gan augsts līmenis, kad es atbraucu, man bija tā diezgan grūti varbūt iesties pēc Latvijas, un tagad, kad es aizbraucu Šveicis, kad es aizbraucu Nīderlandes, es saprotu, ka tur ir vēl augstāks līmenis, ka tie spēlētāji ir vēl kvalitatīvāki nekā Šveicē. Tā kā tas ir ļoti, ļoti liels solis man karjerā uz augšu, kur tā tomēr ir top 7 līga Eiropā. Tā kā jā, spēlētāji ir ļoti kvalitatīvi, arī Eirokausos parādās, ka nīderlandiešu komandas ļoti labi spēlē un arī nacionāla izlase gal galā. Tas ir uz diviem gadiem šobrīd parakstīts, uz divām sezonām. Jā, skatos ļoti pozitīvi, ka izdevās pirmkārtām jau tikt prom no Sionas, kur tas ar tām daudziem trenermaiņām un 35-38 spēlētājiem bija tas spēles laiks tāds mainīgs ļoti. Tad es skatos to ļoti pozitīvi, ka tad esmu ticis sakārtotā klubā labā, kur darba process ir profesionāls un redz labu iespēju izaugsmē. Pārēj notika 31. augustā, bet debijas spēle Roberts aizvadīja 1. oktobrī. Sanāca, ka es izlases nometnē dabūju ar bumbu galvu, un tam man radās problēmas ar līdzsvaru un koordināciju, un nejūtos tā kā savā ādā, un tad sanāca arī tās izlases spēles nospēlēt tādā, ne uz 100%, tā teikt. Klubs nevēlējās riskēt ar to, viņi teica, ka vienalga, cik tev laika vajag, mēs sakārtosim to visu, aizsūtīju pie neirologu, visu pārbaudīju un apskatījās. Arī tagad, ka es būšu izlases nometnē uzreiz arī, mēs uztaisīsim vēl papildus pārbaudes, lai pārliecinātos visi kārtībā un ka viss labi. Tāpēc arī sanāca tāda ilga pauze un gaidīšana. Debija Uldrits piedzīvoja spēlē pret AZ Alkmāras komandu. Viņš laukumā devās 62. minūtē. 10 minūtes vēlāk viņš guva vārtus. Vārtu gūšanas situācija bija diezgan interesanta, jo mums izveidojos uzbrukums kreisajā pusē. Es redzēju, ka mans partneris sitīs no 16 metriem, un tas sitiens viņam neizdevās tik labs. Es biju tieši tajā bumbas trajektorijā starp vārtsargu un sitēju, un vienkārši pielaboju to sitienu un pamainīju virzienu, un vārtsargs aizlēdz vienu pusi, bumba ielidoja otrā stūrī. Tāds intuitīvs gols. Es domāju, katras minūtes un katras vārtgums jebkuram spēlētājiem palielina tās izredzes paaugstināt savu spēles laiku gan klubā, gan arī izlasē. Un tā kā mans bija ļoti svarīgi tieši gūt pirmajā spēlē uzreiz vārtus un tā kā atslēgt to kontu, jo es tur tiku sagaidīts lielām cerībām, ka liels spēlētājs, ka ierados. Un tā kā jā, izdevās veiksmīgi to visu arī tās cerības attaisnot. Spēlē gan Kambur piedzīvoja zaudējumu ar 1-3 un tabulā atkāpās uz 8. pozīciju.